Lai arī aptiekas pakalpojumus vairums gadījumos izmantojam dienas un vakara stundās, no negaidītas saslimšanas, sadzīves traumām vai situācijām, kad aizmirsies iegādāties nepieciešamos medikamentus, pasargāts neesam neviens. Vairākārt, ja godīgi ir bijis tā, ka gan man, gan vecvecākajam ir steidzami nepieciešamas kādas zāles, un gan naktī, gan vakarā esam skrējuši uz aptieku. Un vairākārt ir bijis tā, ka aptieka tiek aizslēgta, piemēram, 2 minūtes pirms darba laika beigām, Bet zāles ir vajadzīgas un variantu nav. Pieejot klāt pie durvīm ir zīmīta, kad tuvākā diennakts aptieka ir Valmierā, kas ir 120 km, un es domāju, es turien aizbraukt ir diezgan nereāli. Madonieši atceras, ka savulaik 80. Gadu beigās, kad aptiekās uz vietas daudz lielākos apjomos tika ražotas zāles un šķīdumi, arī Madonas aptieka bija pieejama visu diennakti. Kādreiz bija? Augšā bija tur mēnesa aptieka, kad bija. Tur bija un vajadzīgi par. Ir vajadzīgi tiek Jā. Izmantots? Kas ir tas, ko vajadzētu tādā, teiksim, nakts stundās ir? Reizēm sanāk tā, ka labi kaut kādas sāpes zāles vajadzīgas un aptiekas ciet. Tad pastāv slimnīca, iespēja braukt uz slimnīcu? Nu, slimnīca atkal jāmaksā, bet zāles kaut kādas varbūt var nopikspēr. Tā kā vajadzīgs. Protams, ka dažādu sāpju gadījumā ir iespēja arī doties slimnīcu vai saukt neatliekamo palīdzību, bet, protams, ka vienkāršāk ir aizdoties uz aptieku, kur arī ļoti gudi farmaceiti, kas var sniegt arī konsultāciju un palīdzību. Lai arī par diennakts aptiekas nepieciešamību runāts jau gadu desmitiem, neviens no aptieku tīkliem šāda veida pakalpojumu līdz šim nav nodrošinājis. Šobrīd, uzklausot iedzīvotāju vēlmi un nepārtrauktos lūgumus, kopš šī gada sākuma aptieka Saules Lāse ir pieejama 24 stundas diennaktī. Laiku pa laikam kaut kas tā kā runāja, varbūt, bet nu, tālāk par varbūt noteikti arī nesanāca. Bet kāpēc šis var būt? Tas nozīmē, ka peļņa aptiekai nebūs? Aptiekai noteikti nebūs peļņa, nekur diennakts aptiekām nav peļņa. Tā ir vienkārši tāda, nu... Tā kā drošības spilvens, ka cilvēks, ja viņam kaut kas notiek, viņš zina, šeit ir aptieka, kur var piezvanīt, kur var saņemt informāciju, varbūt steidzīgi zāles, pat ja tās ir recepšu zāles. Aptiekas jaunais darba laiks pozitīvi ietekmē arī mediķu darbu. Ārsta attieksme ļoti pozitīva. Ģimenes ārsti arī ir aizņemti un nāk pie veciem cilvēkiem un nāk arī pie maziem bērniem vēl vakarā. Vecāki ir darbā un tad viņš dabū to receptu un tad viņš nāk uz aptieku. Ļoti aktuāli, sevišķi patreizējos apstākļos, kad ģimenes ārsti ir ļoti noslogoti, pati saku to no pieredzes, jo pašai bērni, meita ir bērna ārsti ādažos un uz nots ir skultē ģimenes ārsts un ļoti labi redzu, kā tas ir, ka vakarā tiešām pazvana mammas un raud un saka, ka bērniņš ir slims un pulkstens ir 8:30, viņam nav kur likties un aptiekas ir slēgtas, kā šis jautājums ir ļoti aktuāls, un Madonā tas arī ir vajadzīgs. Šobrīd madoniešu vēlme ir uzklausīta. Nakts stundās izmantojot zvana pogu, kas atrodas pie durvīm, jebkurā brīdī pastāv iespēja izsaukt dežūrējošo farmaceitu un saņemt nepieciešamo palīdzību. Pretsāpju zāles, pārsienamie materiāli, dažreiz arī jauniešiem kaut kas, kāds prezervatīvs, kaut kāds kontracepcijas līdzeklis, nu dzīve ir dzīve. Dažreiz vienkārši arī jautājums kaut kāda informācija, kaut kādu palīdzību, kaut kādu konsultāciju, arī tas ir gadījies. Es zinu, ka cilvēkiem ir vajadzība liela griezties vēlu vakarā pēc palīdzības. Aktuālāko naktstundām Belga Rūjamin dažādu sāpju remdēšanas vajadzību. Stipras galvas sāpes, vēdera sāpes kādas cevišķi uz varbūt jaunākiem cilvēkiem, zobu sāpes, tas ir pats galvenais mums vecākiem. Ja apsveicami arī Madonā būs diennakts aptieka, kas, manuprāt, būs ļoti noderīga. Neatkarīgi no vecuma, mediķu un farmaceitu palīdzība nepieciešama ikvienam. Tādēļ prieks, ka madoniešu vēlme beidzot ir uzklausīta.